Lielākajā valsts daļā šorīt valda sals, Vidzemē vietām līdz mīnus 6 grādiem, savukārt siltāks ir Kurzemes dienvidrietumos Liepājas pusē, kur šur tur smidzina lietus un temperatūra ap plus 2 grādiem. Dienas laikā debesis skaidrosies visā Latvijā, bet vairāk mākoņu saglabāsies valsts dienvidos, savukārt saulaināks laiks būs Vidzemē, temperatūra no 1-3 grādiem valsts austrumu un centrālajā daļā līdz pat plus 5-6 grādiem Liepājā un Ventspilī. Pūtīs lēns austrumu vējš vienīgi jūras piekrastē Kurzemē brāzmas ap un nedaudz virs 10 metriem sekundē. Medicīniskais laikatips šodien otrais labvēlīgs. Arī Rīgā nokrišņi nav gaidāmi un dienas gaitā spīdēs saule, saglabāsies lēns līdz mērens austrumu vējš un temperatūra ap plus 3, plus 5 grādiem. Šobrīd Rīgas centrā ir mīnus 1 grāds piepilsētā vietām līdz pat mīnus 4, mīnus 5 grādiem augsts. Vēl īsi par laikapstākļiem turpmāk šajā nedēļā. Vēl rītdien bez lielām izmaiņām, nakts lielākoties skaidrām debesīm, vietām piekrastē vairāk mākoņu un tur siltāks, Mērsragā, Rojā, Kolkā līdz 3, 4 grādiem, savukārt Vidzemē mīnus 7 grādi. Dienā plus 2, plus 5 grādi un nokrišņi nav gaidāmi. Savukārt trešdien no rīta jau Kurzemē gaidāmas sniegs, kas pāries lietu dienā un īpaši vakarpusē daudziet sāks snigt un temperatūra plus 1, plus 5 grādi. Turklāt brāzmains dienvidu austrumu vējš piekrastē ap 20 metriem sekundē. Un ceturtdienas naktī valsts centrālajā un austrumu daļā brīžiem sniks stipri. Rīgas apkaimē šobrīd prognozēti, ka ceturtdienas rītā būs uzsniguši 1 līdz 2 cm sniega, bet austrumos pat 5 līdz 10 cm. Temperatūra dienā no mīnus 1 grādu valsts austrumos līdz pat plus 11 grādiem jūras piekrastē, jo Latvijas čarsos silta atmosfēras fronta, aiz kuras jau ieplūdīs siltāks gaiss. Nedēļas nogalē arī bieži nokrišņi lietus, slapš sniegs, atkal ieplūdīs nedaudz vēsāks gaiss. Austrumos temperatūra lielākoties ap un zem nulles, bet piekrastē plus 5, plus 6 grādi.